Labas rītas! Tātad šodien mēs braucam uz Liepāju, apskatīsimies foršu vietiņas. Gan jau, ka arī paliksim pa nakti. Arī mēģināšu safilmējis kaut ko foršu. Un jā, ja tu esi jauns šajā kanālā, abonē! Tur apakšu ar abonēšanas podziņu un tā, jā. Un kaut kā tā, jā. Nu gan jau, ka tur, jā. Un es ceru, ka izbaudīšu šo video, es nezinu, ko es tagad daru roku, bet nu, tiekās, davai! Tā lauka vidū tagad vispār nesprotam. Slaps kājas. Ā, slap! Čau, Viktor! Kā tev tur čurājās? Mēs šodien apskatīsim, kas ir manā pusdien kārviņā. Krosāns ar šķiņķi. Delicious. Mārtiņa Rītiņa, tu nestāv līdzi. Paldies par uzmanību! Tiekamies nākamajā epizodē! Jau nākamnedēļ! Niklaus kanālā! Niklaus! Lūdzu piesakot Instagramam manam Philips Pekarišā. Jā, jā! Like and subscribe! Link in bio! Atbraucām uz pamestos Krūnas pilsēti, netiekām iekšā, standarts. Izrādās, ka viņi ir aizslēguši, ka aizsardzības ministri ir pārņēmusi pilsētiņu. Un tagad nevien nelaiž iekšā, jo tur notiek viss kaut kādas apmācības bruņniekiem vai kaut kam. Te pat aizliegts ir filmēt un... Ops! Čoks vēl ar ierocis, es esmu smējies! Mums vēl drones ir mašīna, ko vēl varētu izrādīt. Ja mēs actually tagad notiek mācības, mēs vienkārši ejam tur un tur cilvēks vienkārši zemē guņ, mēs uzkāpjam viņam virsū. Tiek kaut kāds krums pakus. Tikai pulkvedis miezīt. Kas sāk mākslīgi mīns vienkārši te nolīt? Vai izņemas nost? Ak, šausmas. Visdziļākajā peļķenī, kur citur apkārt gandrīz nav. Tāda rotaļlieta tagad. Tas skan arī. Tu labāk viņi tā nevicinies. No otras puses badims tās nāk ar ieroz. Ja redzētu, es vienkārši tam plēstam rojā. Peļķē iemest. Zin, ka iemest peļķē un kāds uzmāk augšā jau plēst. Es varētu nomaskēties. Es ķip uzlāk kāpuc man neredz. Viņi tādi paskien ganā. Tie tā smuki. Ei, tā, kas tagad būs? Ko? Ej, ko filmē? Ej, filmē, ej! Šauš, šauš, stāvi, stāvi! Vajadzēja klausītām padomam maisiņus uzvākt. Jep! What is this? Man, look at this, man! Zeltojam meklēt! Ē, Vadim! What? Kā atrodamies vecajos fortos, tagad viss ir apaudis, bet apakšā ir viss kaut kādas ejas un tuneļi. Šeit ir tā, ka vēl viens milzīgs tunelis tālāk. Tur ir vēl? Viņš tā kā mazas telpī. Episki. Vēl Vadims Dūms vecs spēlējās atkal. Tas skumīgs tāds viens furt. Ok. Esam kaut kādos vēl vienos fortos. Tas ir kāda grūti. Rītens, bro, stāv stāds abijos. What? Tik ļoti skeč. Te ir aplis vecītas apkārt. O, ja mēs tikai padarīt to. Kas to stāds? What the? Kas ir? Tu ir vesel, vēl. Nu, Vadim, lienārā.
Tā kā, actually, apskaties, tā kā ir tās lodas. Un kas ir rakstīts te? Nē, lo. Kurš nemāk rakstīt? Vienkārši sakārtas ir kaut kāds pēdas. Tik ribi, un... Sabijās. What? What is this? Ko tu tur mēs Wow, lielā iztās tik epis. Ko mēs darīt? Pauze, smaidi! Saki siers! Smaidi! Zīgāņi smirdēs pēc tam. Fū, kā man smirdē! Kādas emocijas? Es vēmšu! Mašīna! Look at this view! Kamerā nav tik iespaidīgi, diemžēl. Rekvien mājiņa, vēl kāda mājiņa, vēl kāda... O, jā, tagad gan īstās bišķi labāk. Interesants fakts, jau 1908. Gadā šo vietu likvidēja, jo viņa bija nepareizi uzcelta. Kurš iekrita? Viktor šoreiz neiekrīt. Super neveikli sanāca, klausies. Tu var aiziet uz to mājiņu mierīgi tagad. Es tur uzkāpu sāt akmeņu. Es vienkārši slīdu, es neko vairs nevaru izdarīt. Kasā! Tas tik ļoti nenopietis ar šīm brīlēm. Laikam vokti virtuvēm kaustes esmu uz vienu brīlēm. Paņemsi? Jā. Ieliekam Viktoram kaut ko bišķi asa? Nekad tur ir asa, nezinu. Nu, Viktor. Vienam gabaliņam. Es ceru, ka man kāda lēdīja būs kaut ko asa. Uz sīri neliec, viņš redzēs. Paga, izsmēra. Ar ko? Mums pie viesnīcas ir Hesburgers un chili pizza. Sūdīgs signāls ir amāk. Pusī, viens dārts tikai attaisīt vēl. Welcome. Jo, tik milzīgs. Ok. Ok. Hello. Very nice. Varēsi man video nosīdēt šilšķidā. Ok, jāapčeko tualetīt, zin kā. Visiem interesē, kā iztās tole. Te ir pot, vana, what? Amin izliedna, te Viktors, te mazgā, Amin te glūdina, es nezinu, kas notiek. Nu, iesēdies. Šaujam uz nevis vecrīgi, bet vecliepāri. Tā kuknes ir. Rūdien mums brauc un spēlēs. Un gan jau kvēl kaut kur aizbraukšu. Labrīt, Liepājā! Ejo! Interesants fakts, ka Liepājā ir 69,444 cilvēki. Interesants fakta, Viktor? Justī nokrit, ha-ha-ha. Mēģinām uztaisīt vien tādu epis bildi. Kaut kāds drons. Tā izskatīsies. Man bildi jau viss tās epis. Ladies and gentlemen, esam Pāvilos tas kasti skaitās. Makšķer te, makšķer tur. Paņem un zēju. Zīvtiņas.
Zoks nemetīs. Reku, viņš ir zaļš, tāds zaļgans, otrās viņš ir brūns. Ok, tālu, tad šitā ir kā bāka, vai kas tāds skaidrāt? Šā kā bāka. Izkrāvām atkal no mašīnas, lai palaistu atkal tās dulpas veids, bet ceram sanāks episu bildi. Atkal jau tās pamestās mājas. Nice. Rūpnīca. Šeit, ir tā kā viss apaudzis, jo tur sāli tiek klāt un ir otra puse vienkārši nekās. Mums mēs varam vienkārši apiet apkārt un aizies to. Droši. Tur nevar tā. Tink, tink, tink. Tur iekšā šis nebija kāpnes. Nu jā, ekstrēmis. Hello! Īstās diezgan skeču. Jau jums nav augsti kādam? Reku jaka. Un ko mēs mēģinām augšā tikt? Uz otro stāvu. Lūk ir mūsu šobrīdējais plāns, kā mēs... mūsu plāns jau taps bišķi augstāk. Jā, pārbaudz, vai turēt, ne? Turās. Stabils. Ok, jākāp augšā. Nē, tikām iekšā Skrūnas pilsētiņā, atradām jaunu. Kur mēs atrodamies? Mēs esam Jurkalnē. Jurkalnē. Wow! Mums ir trepes! Šī ir puzle. Mums ir jāņem šīs trepes, jānes uz turienu, jākāp atvestā. Vai kaut ko dzirdu? Piedu dzirdi kaut ko? Kurš? Kaut kas, kā? Mošs ir arī bija skola, viņi pamats tagad. Tikolā privāta skola, mums laikā. Ja tur bija tās skolas, tāda skola. Rauks augšā! Nē, teiks teikt, nē, tu! Un es vēl nerfu! Nepagāja ne 10 minūtes, mēs esam jaunā spotā un taisam bildes. Perfekti! O! Jauneklis! Panašu! 7 hours later. Saties iz tās tarpes, es nevaru! Lielas paldies, nosties! Nospied laika! Abonē man kanālu! Mēs! Un tiekās jau nākamajā! Nu smējies! Ei, tu nos!